Skolēna sapnis ir skolēna apziņas, nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tās. Sveicināt skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Un es šodien esmu ļoti īpašā vietā. Šo vietu sauc par Ogres pilsētu. Un šeit apkārt ir vēl maģiskāka vieta, kādu varat, dargie draugi, iedomāties. Valsts ieņēmumu dienas. Tas ir, kādreiz bija valsts ieņēmumu dienas. Varbūt vēl ir? Iesim apskatīties. Sveicināti! Kā labi sokas? Viss labi, tā jau forši. Neņemiet vērā, tas ir nu, tā kā darba variants vienmēr. Kāds vēlas pasveicināties, tas viss ir kārtībā. Tātad versim vaļā, varbūt ir vēl kāds te dzīvo iekšā. Dargie draugi, viss ir ciet. Daudziem tie ir prieki, dažiem tās ir bēdas. Pieklāt, paskaties, kas te ir. Vīdu Ogres klienta apkalpošanas centrs no 10.04.2017 ir slēgts. Un ja kādam interesē, izīrē telpas. Es iepriekš skatījos SSLV, izērēju telpas. Bet man liekas, ne tikai 143 kvadrātmetrus, bet daudz vairāk. Par nieka 12 tūkstošiem eiro mēnesī. Ja jau ieminējos par SSLV, tad šobrīd visi par to runā. Kam nav slinkums? Iepriekš es mierīgi, neko netraucēdams strīmoju. Un man jau parasīja, ko tu domā par SSLV situāciju? Ko tu domā par vidu un tā? Par vidu man ir sanācis ar viņiem sadarboties. Pēc tam es gribēju viņus nu, tā kā, nu, teiksim kā ir. Bet tas nav likumīgi, tāpēc to es nedarīju. Ja būtu likumā atļauts, ka tā drīkst vid darbiniekus, tad, protams, to darītu ne tikai es darītu vesels bars, bet kā man ar viņiem gāja, par to pastāstīšu nedaudz vēlāk. Sāksim tad runāt par SSLV. Tātad SSLV, kas tad tāds ir? Tā ir kompānija, kas Latvijas tirgu jau ir 20 gadus. Sākumā viņu domēna nosaukums bija Doska.lv. Kas tad ir tā kompānija? Viņa ir diezgan liela, vadoša kompānija. Vienkārši ideālāku kompāniju nevar izdomāt. Iedomājieties, 5,5 miljoni apgrozījums, 4 miljoni peļņa. Nu, un ja ir tāda peļņa, nu, tad 2 miljonus var arī nodokļos nomaksāt. To nevar sasniegt gandrīz neviens. Piemēram, Latvijā ir kompānija Uralchem vai arī Uralchim. Es nezinu, viņi iepriekš mainīja nosaukumu vai kaut kas notika, tik smalki nezinu. Bet viņiem apgrozījums ir 2 miljardi, savukārt peļņa viennieka 12 miljoni. Nu, tur pat procents īsti nesanāk. Nu, tas jau nav forši. Ot, jāstrādā tā kā SSLV. Un man, protams, dārgie draugi, kā bezmaksas pakalpojumu cienītājiem, gribētos, lai nu, es varētu bez maksas ievietot sludinājumu. Taču SSLV agrāk varbūt vienu sludinājumu varēja bez maksas. Bet, dārgie draugi, man viena tante palūdza, lai ievietoju sludinājumu, lai viņa gribēja izīrēt savu dzīvoklīti. Un šeku reku SSLV man pieprasīja, neatceros vai nu 3 eiro, varbūt pat visus 5, bet es beigās ievietoju portālā Zip.lv, ka tikko aizslēdza cietē SS.lv domēnu, viņi jau atsūtīja man īziņu, jo es kādreiz biju ievietojis, ka mēs turpinām darbību, kaut kas tam līdzīgs. Paldies, ka ievietojāt sludinājumu, viņi atgādināja par sevi. Kas, protams, no viņu puses ir ļoti forši, jo mēģina tā kā sadalīt to pīrādziņu, kas ir palicis pēc SSLV, kad viņi ir noblaķēti. Tātad, dārgie draugi, mēģināšu nedaudz paanalizēt, kur ir problēma. Kāpēc vid un SSLV kaut ko nesadalīja? Visa problēma jau sākās aptuveni pirms gada, varbūt pat pusotra, kad viddarbinieki vēlējās, lai SSLV portāls sniegtu informāciju par to automašīnu pārdevējiem. Viņiem, protams, interesēja tie automašīnu tirgotāji, kuri tirgoja ne tikai vienu automašīnu, kas ir viņu īpašumā, bet tie, kas tirgo 10, 20,
varbūt pat 100. Bet SSLV darbinieki nevēlējās tā kā izpaust šo informāciju. Un tātad SS darbinieki varbūt viņi baidoties, ka tā informācija aizklīdīs kaut kur citur, jo vid darbinieki nevienmēr ir godprātīgi. Ir dzirdēts, ka viņi ir arī diezgan interesanti personāži. Tantes runā, ka viņi pat ņemot kukuļus. Tātad, dargie draugi, nedaudz pastāstīšu par savu un vidi, par savām un vidi attiecībām. Tātad, agrāk es tirgoju zemenes. Tur jaukajā ogres tirgu viss bija kārtībā, tirgoju nevienu gadu vien, vēl turpinu tirgot, visi nepieciešamie dokumenti ir kārtībā, bet bija tajā brīdī vide rīkots reids, un dargie draugi, viņi galvenokārt gribēja patrenkāt tos uzpircējus, kuri iepērk, piemēram, nakts tirgu preces, un pa dienu jau tirgo šeit pat. Un, protams, tos viņi kārtīgi patrenkāja, preces konfiscēja, tur bija speciāli darbinieki, kas savācēties kaut kādi burkāni vai tomāti, ņēma kasti un prom uz busiņu, piemēram, un tāds kāds tur aizbrauc un vēl prom un viss. Kur tā prece pēc tam nonāca? Nu, gan jau viņu iznīcināja. Kur tu citur var nonākt, jā? Savādāk jau nevar. Nē, man liekas, ka viņš nāk mums teikt, ko mēs filmējam, ka kāds izsaucis kaut ko. Dargie draugi, vēl joprojām notiek administratīvā lietvedība un nav pierādīts, ka SSLV obligāti būtu jāuzrāda visa vid darbinieku prasītā informācija. Tātad, nu, no vienas puses, ja tiesas process vēl turpinās un nav pierādīts, ka ir vainīgs, nu tad kā vispār var būt tā, ka vids paņems un hei! Ņemsim, nu, tas portāls, tur kaut kādas nelikumības notiek, bet nav pierādīts, vēl nav nekāds sniegums, vēl nekas nav pateikts īsti. Hei, ņemsim un vienkārši, piemēram, šo stāpu cirtīsim nost un pa lielam, ja kādam informāciju tehnoloģijas uzņēmumam aiztaisa ciet viņa domēnu, tas jau principā viss jau ir, viss. SSLV nebija ar pliku roku ņemami. Viņi, protams, uztaisīja ss.com, kur arī šobrīd var ievietot sludinājumus un visi forši, jauki. Un, man liekas, pat samaksāt arī naudiņu par sludinājumu ievietošanu var. Tā kā viss ir kārtībā. Un es iepriekš paskatījos ss.com portāliņu sadaļu. Tur tiešām šobrīd ievieto automašīnas, viss ir kārtībā, pat 100-200 automašīnas pa dienu, nekādas lielās problēmas viņiem nav. Ar vide, protams, man saskarsme ir bijusi ļoti jauka. Tātad beigās, kad visi tie draudziņi bija tikuši galā ar uzpircējiem, viņu preces savākuši, kastes arī ar produkciju aiznesuši prom, viss bija kārtībā, tad viņiem vienam no viņu darbiniekiem, būtībā tas bija priekšnieks, viņam bija interesanti pajautāt, vai man tiešām viss ar dokumentiem ir kārtībā. Es uzrādīju visus nepieciešamos dokumentus, izziņu no pagasta, ka tiešām tādā un tādā vietā zemenes tiek audzētas, bet viņi teica, hei, nē, vecais, tā nebūs, tev vajag stingrās uzskaites kvīti. Es prosīju, priekš kā man stingrās uzskaites klivīti, jo es esmu tā kā zemnieks. Piedāvāto preču daudzums nepārsniedza gadā noteikto daudzumu, ko reglamentējuši normatīvi akti. Un viss bija kārtībā, bet viņš teica, nē, tomēr vajag. Un es prasīju, nu kāpēc tad vajag, ja man... Un viņš pat teica, tev vienkārši jāizņem vidā. Tev lietot nevajadzēs. Tev vienkārši jāizņem, lai būtu. Un es jautāju, nu vai tas nav absurds? Bet viņš saka, tā vajag. Un, protams, dārgie draugi, to stingrās uzskaites skvīti pirms aptuveni gadiem, varbūt 6-7, es neesmu izņēmis. Un tā arī viss beidzās. Pēc tam jau vairs nav redzēti valsts ieņēmuma dienesta reidi ogres tirgu. Varbūt viņi kaut ko sadalīja. Varbūt viņi... Viņi varbūt tagad sāka karot ar SSLV. Tā kā viss ir kārtībā. Nu, nekas... No sākuma
ar automašīnām karo, pēc tam karos ar īres dzīvokļiem. Viss būs kārtībā, visus, kurus vien varēs, tos ņems un sāks vālēt. Un, protams, dažas personas, kā arī, piemēram, Inbox LV vadītājs, īpašnieks vai pārvaldītājs, teica, ka tā ir īstenībā kā liela problēma tieši mazo uzņēmumu pārstāvjiem, kuri savu produkciju, piemēram, nu, ko varētu teikt mazie uzņēmumu pārstāvji. Tie ir tie, kas ada zeķes vai kaut ko tādu, pēc viņa domām, ka viņi tiešām, nu, viņiem biznes vienkārši izjuks. Viss var iet mājās. Nekas viņiem neizdosies, ja aizvērsiet SSLV. Tam gluži nepiekritīšu, jo ir daudz dažādas Facebook domubiedu grupas, tīri labi var piedāvāt savu produkciju un ir arī noiets. Tātad, dārgie draugi, ko es vispār kopumā domāju par šo situāciju? Es domāju, tomēr, pēc visa spriežot, nav tomēr, dārgie draugi, īsti pareizi, ka vid uzreiz vienkārši, nu labi, kā lai to saka uzreiz, viņi aptuveni pēc gada slēdza šo portālu, ņemot vērā interneta specifiku, to portālu nemaz tik ātri nevar aizvest ciet. Uztaisīt citu, piemēram, kā viņi jau tagad ir izdarījuši ss.com domēnu, un jebkurš interesants var turpināt lietot SSLV pakalpojumus. Tātad, dārgie draugi, pat ja aizvērs SSLV, ziniet, kā ir, brīvas vietas dabā nepaliek. Es domāju, būs kompānijas, kuras tomēr gribēs aizņemt šo diezgan garšīgo nišu. Viennozīmīgi, nodokļus ir jāmaksā, no nodokļiem nevar izbēgt. Nu, kurš tad būvēs ceļus, ja neviens nemaksās nodokļus? Būs visur šādi ielāpi, paskatieties. Visur būs šādi ielāpi. Un būs kaut kas šāds, nesaprotams. Un atmanā, ko tūlīt ar kāju uzspērts, un viņi atietu atpakaļ. Jau viss kustās. Redziet, kustās viss. Jums tas ir nepieciešams? Nē, tad maksājiet nodokļus. Pats galvenais, ja jūs maksātiet nodokļus, tas jau nav garants, ka tiešām šie nodokļi aizies uz ceļiem, jo saprotiet, ir tāds jēdziens, kā atdeves potenciāls. Ar jums kopā bija Edgars, milzonīgs, vienkārši milzonīgs paldies, ka skatījāties. Uz drīzu tikšanos!